Naktī pamodies, pēkšņi sajūtos svešs, prasu, kur mēs esam. Tu guli, neviens man neatbild. Daidam, dadadam, daidam, dadadai, daidadam, daidai, daidadam, dam. Tu guli, es dzirdu tavu elpu. Šeit ir nakts, un es nezinu, kas ir citur. Tainam, dadadam, taidam, dadadai, dadadam, dam, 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 dadadam, dam. Es nezinu, varbūt citur. Ir kāda iela, kas atceras mūs, ir nams, kas vienmēr mūs gaida. Ir kāds lūks, kas redzējis mūs, kāds solis, kas mūs jau pazīst. Ir kādas durvis, kas ielaidīs mūs, kad redzīgi vēlreiz. Gaismā mēs nāksim, es nezinu. Es klausos tavu elpu, neko tā nestāstā. Neko tā nestāstā par eņģeļiem, kas līdzīgi akliem putniem. Tie nevar atrast ceļu pie mums. Neko tā nestāsta par nakts dauriņiem, kāpēc ties griem pēc gaismas, ja nu tumsas dzīvo. Neko tā nezina par bolderāju, es arī nezinu. Es nezinu, ko man vēlēties un kāpēc. Naktī pamodies, es klausos tavu elpu, tā ir vislabākā lūkšanā. Tainam, dadadam, dam, dam, dadadai, dadadam, dadadai, dadadam, dam, dam, dadam.